Etiķa un eļļas trauciņš, diametrā 5 cm, augstumā 19 Kesper Vācija. Tādā kastītē, kā dāvana arī var smuku pasniegt. Komplektā nāk divi gabali. Tā smuka arī turās stabili. Stingri turās. Tā. Šīs ir akrils, ļoti labi, ka nav stiklis. Viņš ir caurspīdīgs, patīkams rokā, gan drīz kā stiklis. Tāds nerūsējušo tērautu vāciņš, iekšā te plasmasa. Tāds. Tā. Un te smidzinātājs.